Viens no pēdējo gadu aktuālākajiem jautājumiem Madonas katoļu draudzē ir baznīcas remonts. Kristus karaļa godam veltītā baznīca celta 1934. Gada martā, 22 metrus gara, 8,5 metrus plata un 5 metrus augsta, ar 10 metrus augstu torni un 33 kilogramus smagu zvanu. Laika zobs darījis savu, un nu draudze sarosījusies, lai atjaunotu savu namu. Šī draudze ir ļoti izaugusi, ļoti nostiprinājusies, nobriedusi, ka te ir daudz arī tādu draudzes locekļu, kas ir, teiksim, brieduma gados, ģimenes, spēcīgas ģimenes, kuras darbojas dažādās tur jomās, arī uzņēmējdarbībā. Skatoties uz šo baznīcu, es patiesībā katru reizi, kad uz šejieni atbraucu, redzu, ka ir par šauru, ka te ir par maz vietas, ka te nav ar ko elpot, tad, kad cilvēki sanāk. Līdz ar to jau sen prasās pēc tā, ka jums ir vajadzīgas lielākas telpas. Tas gan ir nākotnes sapnis, iecere par baznīcas piebūvi un paplašināšanu. Šobrīd pēc tehniskās inventarizācijas veikšanas iezīmējušies primāri steidzamākie darbi. Elektroinstalācijas nomaiņa no lielākiem darbiem, tās ir nesošās jumta konstrukcijas, ir beidīgā stāvoklī, un tas ir tas pamatdarbs, ko mēs šobrīd veicam un daram. Projekta ietvaros mēs vēl pārbūvējam balkonu, kas būtu arī mūsu brīnišķīgajiem slavētājiem un korim patīkama vieta un akustiski kārtojam tās lietas, lai tiešām skanētu mūsu baznīca. Savukārt paaugstinot torni par aptuveni 3,5 metriem tiks izveidota atsevišķa zvanu telpa trim zvaniem, kas veidos kopēju akordu. Līdzekus tam plānota virkne vides pieejamības pasākumu. Kā būvprojekta otro kārtu mēs redzam ar ēkas energoefektivitātes saistītos visus darbus, proti logi jau mums arī ir nokalpojuši. Ēkas sienas mēs varam siltināt un cokolo daļu un, protams, arī jaunizbūvēto jumta konstrukciju. Tās jumta konstrukcijas ir diezgan sliktā stāvoklī. Nu, vēl nebrūk, bet mēs negribētu sagaidīt arī to brīdi, ka brūk jau. Ja? Un tā regulāri pārbaudam, un ir tas, nu, tas brīdis pienācis, nu, ka tiešām ir jādara tas remonts. Viņš ir nepieciešams. Ja? Ne tik daudz, ka mēs tur nevarētu ievietoties, vai tāpēc, ka tur mums vienkārši gribētos smukāk, bet ir praktiska tehniska vajadzība. Apzinoties projekta finansiālās izmaksas, madonieši ir apņēmības pilni ziedot gan paši, gan uzrunāt līdz cilvēkus. Tie, kas ir aktīvi draudzes locekļi, īsti to pacelt nevar. Paši no savas kabatas. Ja? Mēs esam kādi 150 apmēram tādi aktīvie, kas nāk uz regulārus divkalpojumiem, regulāri ziedo. Protams, ka mēs tās ikdienas vajadzības uzturam, bet baznīcu izremontēt, tas ir diezgan liels uzdevums. Un tāpēc būtu lūgums un aicinājums tiem, kas jūtās varbūt piederīgi kaut kādā veidā, vai varbūt ir kristiešies Madonas baznīcā, saņēmuši kristību, vai ir laulājušies varbūt Madonas baznīcā, vai vispār labas gribas cilvēki, jūs varat kaut kādā, teiksim, piedalīties šajā atjaunotnes darbā. Un visiem iepriekš jau paldies par to. Arī arhibīskaps Zbigņevs Stankevičs, kurš šoreiz kā vienu no savas vizitācijas iemesliem Madonā min tieši apspriedi par baznīcas remontu, nešaubās par draudzes spēju īstenot nevien šo, bet arī baznīcas pārbūves projektu. Gribu iedrošināt draudzes locekļus, mudināt arī citus atbalstīt, mudināt, nezinu, pašvaldību, mudināt uzņēmējus, meklēt arī starp draugiem, nu, tā kā Rainis teica, ikvienam ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Tas ir liels darbs, tas ir liels izaicinājums, bet esmu pārliecināts, ka jūs to spējat izdarīt. Mums te ir bijuši vairāki prāvesti, enerģiski. Nu, pirmām kārtām priesteris Rihards Rasnacis te ļoti ilgi bija, viņš ar alfa kursiem ņēmās. Jums ir daudz draudzes locekļi, kuri ir saņēmuši tā saucamo kristīgo formāciju, padziļinātu tādu. Nu jā, jūs esat iesakņoti kristīgajā ticībā un esat iesakņoti draudzē. Kuplais svētceļnieku pulksceļā uz Aglonu, svētdienas skola, alfa kursi, katehēzes, vīru un senioru tikšanās un mirkne citu aktivitāšu ir kā apliecinājums tam, ka draudze ir dzīva un dievnams Madonā ir nepieciešams. Kaus ir paši madonieši, ik katrs, pat nelielākais atbalsts, ļaus ne tikai atrisināt esošās tehniskās problēmas, bet vienos draudzi un līdz cilvēkus pilsētai nozīmīgas ēkas atjaunošanā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RTV.